Virtuālie burbuļi – tā sauc interneta kopienas, kurās nosacīti peld vai dzīvo līdzīgi domājoši sociālo tīklu lietotāji. Protams, ikvienam no mums ir savs draugu, paziņu loks, ģimenes locekļu un cilvēki, kam mēs sekojam, kas mums interesē. Un tas taču ir forši, vai ne? Bet iespējams ir jāpaskatās uz burbuli, kurā mēs dzīvojam, mazliet kritiskāk. Kā tad to izdarīt? Par to šodien sarunā. Šis informācijas avots ir uzticams. Neizlaiž šo soli tikai tāpēc, ka ziņa apstiprina tavu pārliecību. 7. Ņem vērā, ka Google meklētāja rezultātu secība bieži tiek pielāgota tev atrašanās vietai un iepriekšējo meklējumu vēsturi. Un mani šodienas viesi ir Latvijas drošāka interneta centra pārstāve Anita Priede. Sveika! Sveiki! Latvijas universitātes pasniedzēja un sabiedrisko attiecību speciāliste Marija Vorkule. Čau! Sveika! Un Edvards Staķis, mūsu moti jaunietis. Sveiki! Čau! Nu ko, dzīve informācijas burbuļos, tā ir tāda interesanta tēma, un mēs šo jautājumu arī uzdevām mūsu sekotājiem un klausītājiem, vai viņi uzskata, ka viņi dzīvo informācijas burbuli, un lielākā daļa, 53%, teica, ka jā, tik tiešām viņi saprot, ka viņi ir kādā informatīvajā burbulī, mazāka daļa, 37%, teica, nē, bet pavisam neliela daļa, desmitā daļa no mūsu respondentiem atbildēja, ka viņi nezin, kas tas informācijas burbulis tāds ir. Un tad es domāju, ka mums ir jāsāk ar to, ka jāpavaicā, kas tad vispār ir burbulis. Edvard, es sākšu ar tevi. Nu, man liekas, tas tāds kā informācijas vai cilvēku kopums, kur vispamatā ir šīs kopējās intereses. Tā var būt vieta, vecums, hobiji, nu, jebkās galvenais, ka ir kaut kas kopīgs. Bet tas burbulis, kur viņš izpaužas? Nu, man personīgi izpaužās sociālos tīklos, tas ir Twitters, varbūt Instagrams. Varbūt pat sabiedrība, kad ir draugu grupas, tas ir man arī liekas būt viens no burbuļiem. Un tu saproti, ka tu esi burbulī un tev tas patīk? Jā, varbūt nepatīk, bet es apzinos, ka es esmu burbulī. Dāmas vai pareizi, Edvard, saprata, kas ir šis informācijas burbulis, vai tur vēl būtu kaut kas ko papildināt, Anita? Man liekas ļoti pareizi. Tu teici par to, ka mēs esam visu laiku informācijas burbulī, un arī tas attiecās ne tikai uz internetu vidi, bet vispār. Lokācija, valoda, kuru mēs pārvaldam, mēs esam. Tāpat kā mums ir jāņem vērā tas, ka, piemēram, Instagram lieto 1,4 miljārdi lietotāji, tikpat iedzīvotāji Ķīnā. Tas ir milzīgs informācijas daudzums, tāpēc, protams, ir kaut kādi filtri, kas dod mums saturu tieši tā, kā arī tu teici, piemēram, valsts, intereses, dzīvums, kaut kādas pārliecības. Jā. Dzīvojam informācijas burbulī. Mēs dzīvojam informācijas burbulī, mēs dzīvojam ar informācijas pārbagātībā. Nu, tas mums ir jāņem vērā, tas ir viens no iemesliem, kāpēc burbuļi rodās. Uh-huh. Marija, kā tu definēti informācijas burbuli? Nu, es teiktu, ka informācijas burbulis, tā ir tāda, nu, vietne, nevietne. Tāpēc būtības ir mūsu informācijas aprobežotība, tad, kad mēs nevaram saņemt pretēju viedokli, uzzināt kaut kādu citu pozīciju, kaut kādas ziņas, kuras tā kā esot konfliktā ar mūsu nostāju, ar mūsu viedokļiem, jo mēs jau komunicējam ar vieniem un tiem pašiem cilvēkiem vairāk vai mazāk, jo īpaši sociālajos tiklos, laikojam viņu ziņās, viņi laiko mūsu ziņas, komentē attiecīgi, un sanāk, ka mēs pēc būtības komunicējam visu laiku ar vieniem un tiem pašiem cilvēkiem, apmainājāmies ar vienu un to pašu informāciju, un skaidrs, ka nu, visticamāk mūsu tā komunikācija ar cilvēku, kurš mums nepatīk,
un ar kuru mums visu laiku rodas kaut kādi konflikti, nu, visticamāk, ta komunikācija nebūs ļoti bieža, vai ne? Nu, kam jau patīk strīdēties vai konfliktēt? Attiecīgi, mēs jau vairs nesaņemsim informāciju no šī cilvēka. Un rezultāta sanāk, ka mēs visu laiku saņemam informāciju, kurā tā kā atbilst mūsu nostāja, mūsu viedoklim. Un tas ir burbulis. Hei! Šodien esmu atbraukusi uz vienu no Latvijas universitātes fakultātēm, lai noskaidrotu, vai tās studenti zina, kas īsti ir informācijas burbuļi internetā, un vai viņi uzskata sevi kā daļu no tiem. Kā tev šķiet, kas ir informācijas burbulis? Man liekas, ka informācijas burbulis ir tas, kad informācija tiek mums dota no interneta, kas mums būtu it kā jāzina, bet teoretiski nav īsti varbūt arī patiesi. Man šķiet, informācijas burbulis ir kaut kas tāds, tā telpa informācijas, kurā tu dzīvo, tas ir gan sociālajā mēdījā, gan varbūt arī kaut kāda ziņu portāla, tas, ko tu ikdienā patērē un lieto. Piemēram, sociālajos tīklos es sakoju tam, kas man interesē, un tad tas ir mans tas burbulis, kurā tad es dzīvoju. Un jā, un tad arī visticamāk tiek arī izmesti, ja tā var teikt, visi sādi piedāvājumi, kas tad arī atbilst tā manām interesēm, tas, kas nav manā interešu lokā, tas arī. Manuprāt, tas notiek tad, ka cilvēki ir internetā ierobežoti ar informāciju un viņam atnāk tikai tā informācija, kuru viņi paši vienmēr skatās. Man liekas, ka tas ir tā visa reklāma, kuru mums rādas pēc informācijas meklēšanai. Man liekas, ka informācijas burbulis ir tas, ko mēs meklējam internetā un pēc tam tas parādās arī sociālos tīklos. Vai tev šķiet, ka esi informācijas burbulī internetā un sociālajos tīklos? Jā, noteikti. Vai ir kaut kādi piemēri, kas tev tieši par kādu informāciju tev lec ārā visur? Nesen meklēju, kas uzdevināt mammai jaunajā gada. Tagad man visa reklāma ir par dāvanam un par zemesvētkiem. Vai tev šķiet, ka esi informācijas burbulī? Jā, es esmu pārliecināta, ka es esmu informācijas burbulī, jo visu, ko es meklēju, pēc tam parādās sociālos tīklos. Ok. Vai tu seko kontiem vai pārskati saturu no abām situācijas pusēm? Arī tai, kurai tu nepiekrīti? Es domāju, ka nē. Kā tev šķiet, vai tu esi informācijas burbulī un tev ir kaut kāda konkrēta informācija, ko tu saņem? Dažreiz es pamanu, ka ja es ilgu laiku kaut ko meklēju, tad pēc kāda laiciņa man tikai šī informācija arī nāk klāt. Kā tas vispār ir izveidojies? Tas jau no sociālo tīklu izveidošanas pirmsākumiem tā ir bijis, ka veidojās šādi saucamie algoritmi, kas izfiltrē to informāciju, vai tas ir kaut kas nesens ieviests? Nu, relatīvi nesens, protams, ka paša sākumā nec Facebooka, nec Instagram, nec Twitteri to algoritmu nebija, bet tāpat bija tā, ka mēs jau izvēlējāmies draugus, ar kuriem mēs draudzījāmies Facebooka vai arī Instagrama cilvēkus, kuriem mēs sekojam, un tāda veida jau veidojas tas burbulis. Respektīvi, tika atlasīt tie cilvēki, no kuriem mēs saņemsim ziņas. Savukārt, protams, vēlāk parādījās arī tie algoritmi, kuri skatās, kuras ziņas mēs laikojam, komentējam, jeb ar kuram ziņam mēs miedarbojamies. Un turpmāk sociālo tīklu ziņu lentēs parādās, diemžēl, tikai tās ziņas, kuras nu tā kā jau atbilst mūsu interesēm. Tas ir labi vai slikti, Edvard? Kā tu domā? Ka mēs esam burbuļos tieši. Jā, ka tu saņem tās ziņas un to informāciju, kas tev ir drīzāk patīkama nekā nepatīkama. Es arī lasīju tādu teikumu vienā rakstā, ka šobrīd ir tā tendence, ka tu visu laiku saņem tādu apstiprinājumu tam, ko tu domā. Vai tev tas patīk, vai varbūt, ka tu esi diezgan kritiski domājoši, es zinu, varbūt, ka tā nevajadzētu būt? Es skatos no diviem aspektiem. Viens, protams, tas ir forši, ka tev visam piekrīt, ko tu saki. Tas ir tavs burbulis, tie cilvēki tev sapratīs, kas tev pieņems un tavs iedoklis nu, tiek uzklausīts, tas arī viņi interesēs. No otras puses, tas tiešām nav kritiski. Nu, tu nesties kritisks lietām, tas, ko tu pasaki uzreiz piekritīs, nu, varbūt tam informācija greiza, vai tieši otrādi, ka viņa informācija greiza. Un tam visu laiku jābūt tādam kā filtram tam priekšā. Un vai tas ir labi, ka es esmu burbulī? Es neteiktu, ka tas ir pārāk labi, bet tas ir izdevīgi, tas ir patīkami, tu esi burbulī. Es domāju, tur tā atšķirība ir. Bet tu kaut kā filtrē to, tu pats apzināti mēģini, piesakot kaut kādiem kontiem, kas varbūt, kur tas viedoklis nesakrīt ar tavējo, vai Twitteri ieziņ, ka tu esi aktīvs vai kur citur. Es saku, piemēram, daudziem populistiem, bet tas ir tīri tāpēc, lai
uzjautrinātos. Tas nav mans viedoklis, bet cilvēkam palasīt, ko viņi saka, un bieži vien tas ir smieklīgi. Bet nu, paralēli tam, tas ir smieklīgi, reizi viņi pasaka kaut ko tādu, ka vispār jā, tu var aizdomāties tik tālu. Tāpēc man vispār liekas svarīgi sakot ne tikai savam burbulim, tik pareizi uzmēst tāds, ko arī citi burbuļi saka. Un arī bieži vien top nav jāsako viņiem. Tas cits vilks uzpeld mūsu burbulī, jo mūsu interesēs arī tas cilvēks, kuru mums nepatīk, tāpēc tas ir mūsu burbuļi tā kā, tāds kā pamats, mums patīk pa viņu smieties vai aprunāt, un, bet tik vai tā ir svarīgi saglabāt šo balansu, ka ne tikai savā burbulī, bet arī pasties citus. Vai jums ir pieredze drošāk internetu centram ar to, kā jaunieši Latvijā šos burbuļus apzinās un vai saprot, ka vajadzētu ne tikai sekot savam šauram lokam, bet tā mērtiecīgi paskatīties citus, varbūt mājaslapas, citas vietnes, citas informācijas, paplašināt to redzesloku? Tas, kas man liekas, ir ļoti svarīgi šajā jautājumā, ir jāsaprot, vai ir riski un kas ir riski saistībā ar informācijas burbuļiem. Un informācijas burbuļu risks ir tas, ka cilvēkam var sākties tādu kropļot izpratni par realitāti. Un tas ir arī tas ceļš, nu, kur mēs runājam par riskiem, kad, piemēram, ja mēs runājam par jauniešiem, tad tas risks ir tādā galējā robežā, ka, piemēram, cilvēks aiziet ekstrēmismā, tāpēc, ka viņam jau ir kaut kāds piekritums kaut kādām viedoklim, un tad viņš vienkārši visu laiku redz tādu informāciju, un tad viņam radīsies šis, ka visi tā domā. Runājot par to, vai jaunieši to zina, jaunieši ir ļoti dažādi. Tāpat kā viņu digitālās prasmes ir ļoti dažādas un kā mēs jau iepriekš runājam, ļoti ir atkarīgs no tā, kurā pozīcijā jaunieci ir, kāds ir viņa tas, kas ir tās viņa interesi un kas ir tā apkārtējā šī te vide. Kas nozīmē, ka es nevaru pateikt vienu atbildi, vai jaunieši to zina, ir ļoti, ļoti atkarīgs, piemēram, no kādas vides nāk jaunieci, kāda skolā viņš mācās, kāds ir viņa tas reālais informācijas burbuls, kas viņam jau palīdz saprast, piemēram, vai viņš nav internetā kādā informācijas burbulī. Man ir piebilde, es atvainojos, ka varbūt višķi pārtraucu. Man ir piebilde, ka ar jauniešiem ir tā, ka bija veikts pavisam nesen iepriekšējā gada beigās, respektīvi dati bija nopublicēti šī gada sākumā. Eiropas līmeņa pētījums. Un, nu, lūk, šī pētījuma dati rada, ka viena trešdaļa jauniešu, kas ir vecuma no 15 līdz 30 gadiem, viņi uzzina ziņas no sava Facebooka vai Instagramā. Respektīvi, viņi pat nevar vaļā aplikāciju telefona vai arī nevar vaļā to ziņu portālu, viņi vienkārši atver savus sociālus tīklus un no turienes uzzina. Un vēl viena trešdaļa vispār izvairās no ziņām, jo mums ir bijusi pandēmija, tagad mums ir karš Ukraina, tas viss ir ļoti negatīvi, un cilvēki tā kā, nu, viņi ir noguruši, tā visi viņi vienkārši vairs jau negrib to visu paterēt, un mums sanāk, ka mums ir palikusi tikai trešdaļa jauniešu, kas tā kā meklē kaut kādu citu informāciju un cenšas iziet ārpus tā sava burbuļa. Un tas pēc būtības ir diezgan bistami, jo, kā jau minēja mana kolēģe, mums veidojas diezgan sakropļots priekšstats par mūsu realitāti, kuru mēs atrodamies. Ja mēs tā pamodelējam, kāds varētu būt piemērs, ka tas sakropļotais priekšstats par realitāti tiešām izvēršas ļoti negatīvā scenārijā, nu, kam būtu tādam jānotiek? Nu, piemēram, Latvijā pirms vairākiem gadiem bija gadījums, kad bija meitene, kura, nu, sākotnēji, protams, ir jāmodelē tas profils, un tas nozīmē to, ka, protams, kaut kādā realitātē, reālajā dzīvē cilvēks ir vientuļš, un tad viņam gribās to ekstrēmāko viedokli un tos ekstrēmākos uzskats, jo tas arī ļoti jāņem vērā. Bet mums Latvijā bija gadījums, kad bija meitene, viņa sāka sekot tādām musulmaņu reliģijām, kuras ir ļoti ekstrēmas, un viņa ļoti tam pievērsās, un viņas viss šis burbuls arī tā kā pārvērtās, kas veido šo informāciju, un kas tā kā ievilka visā tajā, līdz viņa arī aizbrauca un pievienojās. Nu, tas ir tāds tiešām galējs gadījums, protams, tas ir ļoti mazs procents, bet tas ir tas lielākais risks. Jā. Edvards jau pirms tam minēja, ka tomēr ik pa laikam varētu gadīties, ka kaut kas tajā mūsu ziņu lentē izlec alternatīvas. Es zinu, ka tev ir interesanti fakti par šo, cik ir liela iespējamība, ka mūsu ziņu lentē var parādīties kaut kas ne no mūsu interešu klāsta. Jā, pirms dažiem gadiem ASV ir bijis ļoti interesants pētījums, tas gan bija vairāk par politisko nostāju, bet mūsu gadījumu tam nav nozīmes, jo tas ir par algoritmiem. Nu, lūk, tātad, ja mēs runājam par sociālajiem tīkliem, tad mums ir trīs pakapju cenzūra, tā var teikt. Pirmais posms ir mūsu draugi, respektīvi mēs atlasījām noteiktus cilvēkus, ziņas, no kuriem mēs paterējam.
Nu, lūk, ir loģiski, ka nu, šajā gadījumā tas bija par konservatīvajiem un liberāļiem, un skaidrs, ka liberāļi draudzējas ar liberāļiem, konservatīvie ar konservatīvajiem. Un veidojas tas burbulis, ka liberāļi saņem tas ziņas, kuras nu, tā kā atbilst viņu viedokļiem, viņu nostājai un priekšstatam par pasauli, konservatīvi attiecīgi nu, savas ziņas, tā teikt. Nu, lūk, un ja nebūtu šī posma cenzūra, tad cilvēki redzētu 45 ziņas no 100, respektīvi 45% ziņu, kuras ir tā kā konfliktā ar viņu viedokli par pasauli, ar priekšstatu par pasauli. Bet realitāte, pateicoties tam, ka mēs jau atlāsam noteiktus draugus, kuriem sekojam, cilvēki saņem tikai 24% to ziņu, kas tā kā nu, atšķiras no viņu nostājas. Nu lūk, un tālāk seko jau otrais posms. Ieslēdzas algoritmi, Facebooks un Instagrams un arī pārējais soctikli, viņi skatās, kuras ziņas mēs iepriekš bijām laikojuši. Nu, lūk, pieņemsim, ka mums ir 100 draugi, ir kaut, nu, no šiem draugiem ir kaut kādas paziņas, ar kuriem mēs esam bijuši, tur nezinu, tur, nu, tikai vienu reizi, tur kaut kur. Un ir draugi, ar kuriem mēs visu laiku komunicējam, sarakstājamies, laikojam viņu ziņas, komentējam un tā tālāk. Skaidrs, ka ziņu lente paradīsies to otro draugu ziņas, ar kuriem mēs ļoti cieši darbojamies, draudzējamies. Nu, lūk, un tāda veida vēl samazinās to alternatīvo, tā teikt, ziņu skaidrs. Nu, lūk, un trešais posms ir jau tas ziņas, nu, kuras mēs reāli atversim un izlasīsim. Un pieņemsim, ka mūsu ziņu lente parādījies tā alternatīva ziņā, neskatoties uz mūsu draugu loku, neskatoties uz tiem algoritmiem. Un tad jau atkal ir jautājums, vai mēs gribēsim atvert to ziņu un izlasīt to alternatīvo ziņu. Nu, ne katrs jau vairs vaļa un lasīs un gribēs uzzināt. Nu, lūk, tā veidojas tas burbulis. Kāpēc tas tā notiek? Kam tas ir izdevīgi? Un kāpēc sociālajie tīkli mērtiecīgi veido šādus algoritmus, kuri ierobežo to mūsu informācijas saņemšanas iespēju? Vispār tā ir ļoti liela diskusija jau šobrīd, un arī Eiropas līmenī tiek pieņemtas visādas regulas, kuras ierobežo, piemēram, Facebook darbību, nu, tieši šajā ziņa, lai veidotos, nu, tā teikt, nu, plašāka bilde un plašāks priekšstats par pasauli. Bet vispār šie algoritmi ir izveidoti tā, lai mūsu ziņu lente mums patiktu. Jo mums jau patika atrasties burbuļos, mums patika lasīt ziņas, kuras tā kā sakrīt ar mūsu viedokli par pasauli. Mums nepatika lasīt ziņas, kuras nu, mums nepatika un ir konfliktējušās ar mūsu viedokli, ar mūsu nostāju. Un, protams, tā kā sociālie tīkli ir biznesa, un viņi pelna ar reklāmu, viņu mērķis ir panākt to, lai mēs pavadām ar vienu vairāk laika sociālos tīklos. Ja mēs visu laiku tur saskarsimies ar ziņām, kuras mums nepatiks, skaidrs, ka mēs tur nepavadīsim tik daudz laika, cik viņi gribētu. Līdz ar ko pēc būtības tas viss ir saistīts ar uzņēmējdarbību, ar vēlmi nopelnīt. Vai es varu vēl pateikt, papildināt jā. Par to, kad jā, ir šī, kad mums patīk šī te piekrītošā, ka cilvēki piekrīt tam, ko mēs domājam, mums patīk to lasīt, mēs to vieglāk un nekritiskāk uzņemam, bet ir arī ļoti svarīgi, kad vēl, kur mēs patērējam laiku tam, kam mēs piekrītam, un tam, kas izraisa ļoti spēcīgas emocijas. Un tas arī ir, šī ir tad vēl tāds nu, papildus faktors, kad mums rāda ziņas, kas izraisa ļoti spēcīgas emocijas, jo, ja mums izraisīs spēcīgas emocijas, mēs iespējams vai nu pavadīsim tur ilgāku laiku, vai arī pat iesaistīsimies, komentēsim, tad arī ne tikai, jo ir, piemēram, cilvēki, viņi saka, ka viņu algoritms sastāv tikai no briesmīgām ziņām. Tur arī ir šis faktors, ka varbūt šīs ziņas nav tādas, kuram viņas piekrīt, bet tādas, kuras ir šokējošas un rada ļoti spēcīgas emocijas. Mm-hmm. Nu, kā no tā visa izlīst ārā? Ko darīt? Man ļoti patīk teikt, piemēram, ja es eju uz skolām, tad, ja mēs runājam par algoritmiem, tad mans ieteikums ir dresēt savu algoritmu kā tādu sunīti. Jo mēs varam dresēt, ko mēs redzam YouTube, mēs varam dresēt, protams, līdz noteiktam līmenim, un, protams, ka mēs nepārzinām īsti, kā strādā algoritms. Tas, protams, ir komercis noslēpums, un tas ir viņu viena no vislielākajām vērtībām, bet mēs ļoti varam ietekmēt ar to, ko mēs sekojam, ko mēs laikojam, ko mēs meklējam Google. Tās visas ir lietas, kas veido mūsu jaunumu joslu. Piemēram, Instagramā pie katra posta jūs varat nospiest trīs tās punktiņus un paskatīties, kāpēc jūs redzat šo postu. Un tur jums arī parādījām, jūs redzat Taylor Swift jauno ierakstu, tāpēc, ka jūs katru reizi, ka viņi ieliek jaunu postu, to laikojat. Nu, mēs jau varam tā kā arī nedaudz iesaistīties un dresēt to algoritmu. Tas būtu mans ieteikums, jā. Tu esi dresējis algoritmu? Nu, pēc definīcijas man liekas, ka nē. Nē, es
Bet vai tu domā, ka tev vajadzētu? Es nezinu, vai es gribētu vispār. Jo jā, nu, tas ir patīkami būt savā burbulī. Tas piestāv. Un vai es tieši speciāli gribu izlūst no komforta zonas, un meklēt tos sliktos burbuļus, lai man, nezinu, saka, to dara nepreiz. Nu, es nezinu, vai es to vispār vēlos. Nē, nu, tas jau nav par slikto burbuli. Tas ir par alternatīvo burbuli. Nu, labi, alternatīvais burbulis. Labi, tas kaut kas savādāks, bet es jūtos komfortabli savā burbulī. Varbūt tas nav labi, varbūt to vajag izmainīt, bet kamēr es jūtos labi, es negribu mainīt. Vēl kaut kādu padomu, kā var tikt ārā no sava burbuļa? Viena lieta tad skatīties, pašam izvērtēt, ko es skatos, ko es laikoju, ko es izvēlos, bet varbūt tik pa laikam iziet ārā no soctīkliem un kaut kur citur pameklēt vēl kādus rakstus. Varbūt tas var paplašināt to, kas mums nāk ziņlentē. Nu jā, kā jau minēju, tā problēma ar jauniešiem slēpjas tajā, ka trešdaļa patērē tik ziņas kaut kādas tikai no sociālajiem tīkliem. Līdz ar ko, protams, mums ir jāiziet ārā, jālasakt ziņu portāli, un ne tikai tur Delfi vai ne tikai TVnet, ne tikai vienu radio staciju kaut kādu klausoties, jo mediju pratības stūrakmens ir tāds, ka mums ir jāmeklē ļoti, ļoti dažādi avoti. Iespējams, ir jālasā arī avoti dažādas valodas. Angļu valoda, ja mēs pārvaldām vācu valodu, tad ir vācu valoda un tā tālāk un tā tālāk. Vai tu seko kontiem vai pārskati saturu no abām situācijas pusēm, arī kam tu nepiekrīti, pieņemsim politiski? Es mēģinu skatīties politiskos viedokļus no abām pusēm, lai gan es dažiem no tiem nepiekrītu, bet dažreiz gadās, ka es paskatos tikai to, kas man ir reāli interesē un piesaista. Kā tu domā, kā var tikt ārā no šī informācijas burbuļa? Ko varētu reāli darīt, lai paplašanātu savu informācijas loku? Man liekas, vislabākais ir skatīties dažādu informāciju no dažādām pusēm, pievērst uzmanību situācijām, varbūt, kas mums neļoti piesaista un interesē. Vai tu sako kontiem vai pārskati saturu no abām situācijas pusēm, arī tai, kam tu varbūt nepiekrīti? Es cenšos īpaši varbūt kaut kādos jautājumos, kas ir tādi nopietnāki, piemēram, politika un tā tālāk, bet, nu jāsaka godīgi, tad visticamāk, ka drīzāk jau nē, ka drīzāk patērē to saturu, kas man vairāk interesē. Kā tu domā, vai var tikt ārā no šī burbuļa un ko varētu darīt, lai paplašinātu savu loku informāciju? Tas varētu būt tas, ka varētu, jā, sekot līdzi tiem kontiem vai tā informācijai, kas ir tā pretējā, kura varbūt nav tik ļoti tavās interesēs, un tad arī paplašināt arī. Tas varētu būt sarunas ar citādi domājošiem cilvēkiem, kuriem ir citāds viedoklis, kuriem tas burbulis ir savādāks nekā tev. Un vai tu seko akontiem, kas parāda saturu no abām pusēm, vai tu tikai tajām, kas tevi interesē? Tikai, kas man interesē. Kā tu domā, vai ir iespēja tikt ārā no informācijas burbuļa? Man liekas, ka nē. Man liekas, ka mēs varam tikai paplašināt vai samainīt burbuļa tēmu, bet tikt ārā, man liekas, ka mums nesanāk. Kā tev šķiet, vai tas, ka jaunieši dzīvo katrs savā informatīvajā burbulī, var radīt konfliktus? Nē, man liekas, ka konfliktus nē, bet varbūt problēmas ar komunikāciju un socializāciju. Kā tu domā, kā var tikt ārā no informācijas burbuļa? Ko varētu reāli darīt, lai paplašinātu to savu informācijas loku? Man liekas, ka vajag internetā meklēt vairāk dažādas informācijas un varbūt tad būs mazāk tas burbulis. Un kā tev šķiet, vai tas, ka jaunieši dzīvo katrs savā informatīvajā burbulī, var radīt konfliktus? Es domāju, ka jā, jo katrs meklē kaut ko savu, bet tajā pašā pusē tikai tas cilvēks redz to reklāmu un neviens cits to neredzēs, kas tev ir. Vēl es lasīju, ir tāds iedziens kā nonullēšanās. Ja? Mm-hmm. Nonullēšanās, ka tu vari restartēt visu to savu pārlūk programmu, jā, un teiksim, nu, ka viņi atkal sāk dot pilnīgi svaigus datus iekšā. Kā to izdarīt? Kāds būtu pareizi jādara? Es neesmu mēģinājusi to darīt, bet man šķiet, ka tā ir ļoti vērtīga opcija. Es lasīju, ka ir tātad jāizmanto inkognito versijas, tas gan, jā. Ir jādzēš seek faili, un katru reizi, kad mēs gribam kaut ko palasīt, varbūt kādā ziņu vai cita veida vietnē, ir vēlams iziet no sava sociālā tīkla konta ārā, izlogoties. Vai tas varētu kaut ko mainīt?
Protams, jā, tāpēc, ka, nu, kā mēs iepriekš jau runājām par algoritmu, algoritms nevar darboties, ja nav datu. Viņam vajag datu, lai viņš varētu darboties. Kas nozīmē šo, ka šīs visas lietas ir, kad jūs mazinat tad šos datus par sevi, ko tagad ar ko algoritms varētu strādāt. Un vēl ir tā, ka mēs ieejot dažādās lapās, bieži vien izliec paziņojums, ka ir jāpiekrīt accept cookies. Ko tas īsti nozīmē? Pēc būtības tas nozīmē to, ka tie nav jūsu personas dati, tie ir vairāk dati, protams, katrs ir no mājaslaps ir dažādas, bet pēc būtības tas vienkārši paskatās apmeklējumu un pašai mājaslapai, tas nav tik daudz par tādiem privātiem datiem. Kā influenceri ietekmē šos burbuļus, kuros mēs atrodamies, un vai viņu viņus vispār ietekmē? Nu, pēc būtības tāpat, ka mūsu draugi. Jo mēs jau atlasam noteiktus influencerus, kuriem mēs sekojam, un skaidrs, ka mēs atlasam tieši tos cilvēkus, kuru viedoklis mums ir patīkams. Vai ne? Tas nozīmē, ka mēs varētu arī redzēt vairāk reklāmu no tiem produktiem, ko tieši influencers reklamē, piedāvā? Nu, tikai tādā ziņa, ka mēs skatāmies un redzam, ko pats influenceris reklamē. Ja viņš ir noreklamējis kaut kādu šampūnu, tas nenozīmē, ka mēs pēc tam vēlāk redzēsim to pašu, šī paša šampūna reklāmu mūsu ziņu lentē. Tā tas nedarbojas. Bet dzīves piemērs, es esmu pati dzīves piemērs, es arī skatoties Facebookā, vecāks paudzes cilvēks, ja, mēdz uzklikšķināt uz kaut kādām dizaina lietām. Un tad nākamreiz, kad es atveru vaļā, man, protams, lec jau reklāmas, kur ir iespēja nopirkt kaut ko no šiem dizaina priekšmetiem vai nu, no kaut kā tam līdzīgi. Tā tad reklāma arī uzķer manu izvēli. Jā, tas ir tas, kad, tas ir veids, kā darbojas tie cookies. Kā jau minēju, tiek apskatīts un analizēts, uz ko jūs klikšķināt kaut kāda mājaslapa vai no ziņu portāla vai no interneta veikala, un pēc tam jūs redzat attiecīgo reklāmu. Nu, ja cilvēks gribētu tā absolūti uztaisīt lielo detoksu no visām šīm lietām, kas būtu jādara? Ja viņš vienkārši, teiksim, iziet ārā no sociālajiem tīkliem uz nedēļu vai divām nedēļām, vai tas kaut ko mainītu, vai tas šo algoritmu tomēr saglabātu? Tas saglabātu. Diemžēl. Kas būtu jādara? Jāizdeš savus profils un jāizveido jaunais. Un visu laiku jāskatas un jāklikšķinā uz alternatīvajām ziņām. Bet mums ir jābūt tai vēlme iziet ārpus mūsu burbuļa. Ja jau mēs negribam, tad mēs neko nedarīsim un attiecīgi mēs dzīvosim mūsu burbulī. Bet es gribēju vēl komentēt to, ka, kā lai pasaka, tas burbuls, viņš ir izolējošs, bet viņš jau nevienmēr nozīmē tikai un vienīgi negatīvas lietas, jo arī sociālajos medijos mēs apmierinam ļoti dažādas tādas sociālās vajadzības, mēs apmierinam ne vienmēr mēs tikai gribam izglītoties, mēs gribam izklaidēties, mēs gribam relaksēties un reizēm, ka tas algoritms un burbuls ir tāds ļoti tāds mums atbilstošs, tam ir arī kaut kādas labās lietas, runa ir atkal par tiem riskiem, ar ko mēs riskējam, jo mēs esam ļoti noslēgtā burbulī, bet tur vairāk ir tāda mediju pratības jautājuma, netik daudz, kā burbuļi, jo mēs skatāmies no jaunieša tādas perspektīvas. Vai ir kādi sociālie tīkli, kuri īpaši realizē šos algoritmus un veido tādu ļoti ciešu un necaur redzamu burbuli un tādi sociālie tīkli, kas ir caurspīdīgāki vai visi principā darbojas līdzīgi? Nu, Facebooks ir slavens ar to, ka viņiem tie algoritmi diezgan tā strādā aktīvi, tā teikt, tur tik tiešām veidojas tas burbulis. Savukārt TikToks vismaz pagaidām ir slavens ar to, ka tur tie algoritmi ir vāji, bet vāji laba nozīme, ka mēs saņemam ļoti daudz un dažādu informāciju. Šeit ir iespēja saņemt ļoti alternatīvas ziņas. Un varbūt arī tieši tādēļ tur ir tik daudz jauniešu, un ne tikai jauniešu, tagad arī ap 30-40 gadiem cilvēki saka, ka arvien aktīvāk izmantot TikToku. Tieši pateicoties tam, ka tur var saņemt ļoti dažādu informāciju un uzklausīt atšķirīgus viedokļus. Atgādinu vēlreiz to ciparu. Cik tad īsti mēs saņemam to alternatīvo viedokli mūsu ziņu lentē? Ja mēs runājam par Facebooku, ja nebūtu nekādu algoritmu, nekādas cenzūras, tad puse no ziņām, kuras mēs redzam, būtu alternatīvas. Bet istinībā, jau pateicoties mūsu draugu izlasē, mēs saņemam 1,24% alternatīvo ziņu, tad Facebook skatās uz to, ko mēs iepriekš bijām laikojuši, un šis cipars samazinās vēl par 5-8%.
procentiem, nu, tur ir jāskatās atkarīgs no cilvēka. Tad attiecīgi 24 minus, nu, pieņemsim, 5 paliek 19% alternatīvo ziņu. Un tad ir jāskatās, vai mēs, kā cilvēks, kā lietotājs, gribam noklikšķināt uz to alternatīvo ziņu un apskatīties to. Paldies maniem šodienas raidījuma viesiem. Mēs tiksimies atkal noteikti kādā citā reizē. Bet tu, skatītāji vai klausītāji, seko līdzi EHR sociālajiem tīkliem un nepalaid garām nākamo digitālais esē epizodi. Atā.